īstenot projektu Kurzemes atmiņa Ventspils bibliotēkā atkal ciemojās socioloģijas doktore, vairāku grāmatu, zinātnisku publikāciju un pētījumu autore Dagmāra Beitnere Legāla, Ventspilniece, kas pirmās zināšanas apgūst Ventspils pirmajā ģimnāzijā. Šobrīd Dagmāra ir Latvijas Universitātes filozofijas un socioloģijas institūta vadošā pētniece, strādājusi Latvijas mūzikas akadēmijā Rīgas Strādiņu universitātē. Kas mēs esam un kāpēc mēs nelepojamies ar to, kas mēs esam? Šos jautājumus skaidro socioloģi. Un tāpēc mans jautājums ir, kāpēc mums ir tāda vāja pašapziņa? Vai tāpēc, ka mums ir slikti iemācīt vēsturi? Mēs slikti mācāmies ieraudzīt, kāda ir mūsu sasniegumi. Esat lasījuši Otto Ozola grāmatu Latvieši ir visur? Labs trillers. Es teikšu godīgi, es gāju ar Otto Ozolu pa ļoti daudzām instancēm. Es ļoti gribēju, lai šo darbu tulko angliski un valsts promotē, virza, agresīvu virza, kā jebkuru citu trilleri. Ja? Nevienā instancē man nebija dzirdīgs auss, jo viņš ir darbs, kas ir faktiski, kā Stradiņš ar teica, tur par latviešiem ir visi fakti pareizi apkopoti. Mēs esam ļoti neprast nācija, kaut kādā ziņā tuvu ebrejiem, jo ebreji arī tuvu stāv pie visādām vēstures kloķiem, vai ne? Mēs arī, pat ja mēs neesam skaitliski tik lielā skaitā, es apzināti nelietoju vārdu maza, jo mēs esam lielākā Šveica, mēs to arī diez vai nesam savā prātā. Latvietība tiek saistīta ar zeme un zemes darbiem un, protams, valodu. Stāst, ka biznesa cilvēki pēkšņi ir nokautrējušies atzīties, ka viņi biznesa nāk no Latvijas. Un tā viņu sakautrēšanās, ka viņi ir no Latvijas, tas kaut ko manī uzrunāja. Un tā kā bija Letonikas kongress, es gatavoju vienu ziņojumu un es domāju, man ir jānoskaidro faktiski, kas latvietība ir par tādu parādību mūsos, ja viņai ir vēsture, kā ar latvietību ir faktiski bijuši nodarbināti tie, kas faktiski iznēsā ideju par Latvijas valsti, pirmās atmodas darbinieki. Un faktiski, kā latvietību mēs varētu arī saprast šodien. Tātad latvietībā es noteikti ievietoju valodu. Valoda ir ļoti svarīga, un mēs arī redzējām pie valodas referendumu, ka tie latvieši, kas bija tā kā nokautriešies un teica, nu, vai tad... Man pat kolēģi, sociālo zinātņu doktori, teica, nu vai tad latvieši nevarētu piekāpties krieviem. Un tajā brīdī ir ļoti svarīgi, lai kā latvieši sevi jūt un saprot, bet briesmu brīdī latvieši māk mobilizēties un māk aizstāvēt valsti. Jo latviešu valodas saglabāšana kā valsts valoda nozīmē saglabāt Latvijas valsti kā latviešu valsti. Latviešus uzskata par dziedātāju tautu, nereti aizmirstot par mūsu tautas tieksmi pēc izglītības un zināšanām. Latvietībā es ietilpinu arī sociālo atmiņu. Es zinu no maniem pētījumiem, ka kurzemniekiem sociālā atmiņa mazliet atšķirās. Es meklēju cilvēks, kas pēc neatkarības 90. Gadā aizgāja atpakaļ uz laukiem, lai kļūtu par zemniekiem un celt Latviju no laukiem, jo tas vienmēr bija tāds priekšstats, ka Latvija var atkal atmodināt no laukiem. Un es zvanīju uz lauksaimniecības atbalsta centriem visos Latvijas reģionos, bet Kurzemes pusē man neviens neatzinās, ka viņi ir zemnieki, ka viņi sev saprot kā zemniekus. Un tas man ļoti izbrīnīja, un es sapratu, ka Kurzemē ir cita identitāte. Mēs esam lauksaimnieki, tikai tādu formulējumu bija. Tātad kurzemnieki sevi saprot atšķirīgi. Kurzemē es arī neatrodu, ka cilvēki bieži sociālajā atmiņā, un katrai tautai ir sociāla atmiņa, kad viņi iet vēsturē un atcerās, un Latvijā vidēji caurmērā, es tagad vispāriņu, jo man disciplīna arī mēdz to darīt, caurmērā latvieši iet uz 13. Gadsimtu un ļoti bieži vien saka, mūsu ar ugunu un zobenu pakļāvu un kristianizēja. Tāds ir viens tas ļoti tradicionāls, populārs skatījums. Kurzemes pusē ļoti savādi nav atskatu uz 13. Gadsimtu tik lielā mērā kā citur Latvijā un samērā maz tomēr atcerās arī Kurzemes hercogisti, kas ir arī ļoti interesanti, bet atcerās 5. Gadu. Kas arī ir ļoti interesanti. Es nevaru pakavēties ilgāk pie šiem jautājumiem, jo man šodien ir cits uzdevums. Tātad
Latvietībā es ietilpinu sociālo atmiņu, kā mēs atceramies sevi no vēstures. Latvietībā ir noteikti kultūra telpa, jo latvietībā ir noteikts krāsas, ko mēs labāk gribam redzēt. Es atceros pretī šeit vienam pārtikas veikalam, ko vecie ventspilnieki sauc par bekonu. Šeit noteikti ir cilvēki, kas zina, kas bija bekons. Veikals, viņam pretī bija mēbeļu veikals, ko viens pilsētas arhitekts sadomāja nokrāsot zilā krāsā. Un visiem ventspilniekiem bija pumps tajā brīdī, un visi sacēlās, ka tas nav mums pieņemts. Jā, mums latviešiem nav pieņemts lietot zilu krāsu, teiksim, arhitektūrā. Tā ir, vai ne? Ir kaut kādas lietas, ko mēs kā latvieši daram atšķirīgi. Es zinu, ka daži nokopēja no skandināviem sarkanās lauku mājas un nokrāsoja intensīvi dziļ sarkanu ar baltiem logramiem. Tas cilvēks 2 gadus izturēja, un tad viņš pārkrāsoja. Tad Latvijā ir īpaši gaismas starojums. To saka ļoti daudz trimts latvieši, kas atbrauc un saka, ka te daudz kleits izskatās savādāk. Te ir cita gaisma, un mums ir jutība par šo gaismu, un mums ir noteikti arī krāsu saspēle. Tāpat arī ainava. Latvijas unikālā ainava ir mikroainava, ka mēs braucam pa lieliem, teiksim, lielajām šosejām, lieliem ceļiem. Mēs redzam, kas ir šī unikālā mikroainava. Meži tāpatās varētu būt Igaunijā, Zviedrijā, Somijā. Mikroainava ir tā, ko veidoja zemnieku sēta. Un latviešu zemnieku sēta bija mazais mikromodels no mūžas. Tur ir mazs angļu parka vai meža fragments, tur ir augļu dārs, tur ir noteikts kombinējums, kam jābūt ir latviešu lauka ainavā. No latviešu vidus nācis liels skaits izcilu dziedātāju, mūziķu un diriģentu. Es domāju, ka Merķelim darbā ir viens teikums – taut, kur dzied nav bīstam. Ir labi dziedāt, bet ir daudz svarīgāk saprast, ka caur šo dziedāšanu mums ir jāiemācās korporatīvās saites, kā viens otram atbalstīt. Jo kora kustība nevar, mums viņa pārvērtusies par kaut kādu vērtību pati sevī, deju svētku fenomens. Jūs saprotiet, deju svētku kolektīvu ar katru nākamo gadu kļūst arvien vairāk. Tas ir pasaulē neaprakstāms fenomens. 30 grādu karstumā cilvēki lec un dejo kā traki visās vecuma grupās, to saprast nevar. Bet šo garu no dziesmas svētkiem mums ir jāmāk atnest uz ikdienu, uz politisko dzīvi. Man liekas, ka tas ir ļoti nozīmīgi. Ko es no savas puses gribētu pateikt, kas mums būtu krīžu un pārmaiņu laikos? Ka mums ir ļoti intensīvi jākomunicē par katru dzimtas locekli, uzziniet kaut ko vairāk. Skatiet, kur latvieši uzvar vēsturi. Pirmais, ko mēs pasakām par cilvēku, ir nē. Mums pilnīgi fiziski, tā kā trenējot muskuļus, mums ir jāmācās nevis to noliegumu lietot, un mums ir pilnīgi apzināti jāmācās vispirms iemācīties pateikt, ko mēs labu varam pateikt par šo cilvēku. Aha, jā, viņam izdodās tas. Iedomājieties, es atnāku pie jums darbā, lai es teicu, ziniet, man nevar dot naudu, man nauda pazūd. Es nemāku ar cilvēkiem komunicēt, vai ne? Vai jūs man ņemsiet darbā? Es teiksiet, mēs jums piezvanīsim, vai ne? Respektīvi, meklēsim uzreiz pie cilvēka labāko. Un tas uztrenēs mūsos, es domāju, kaut kādu kvalitāti, ko mēs šobrīd arī paši vēl nemākam novērtēt. Mums vienmēr cilvēki, kas atbrauc, saka, kāpēc šeit tik maz smaida. Nu, nav jāstaigā visu laiku ar smaidu, vai ne, bet kaut acīm jāsmaida. Un es teikšu, ka var saprast mūs, jo mums melanīns neizstrādājās ķermenī pietiekamā daudzumā, jo mums ir mazā polārā naktas, tomēr novembris, mums ļoti garš ir novembris, oktobris, decembris. Mums ir ļoti grūts tas periods. Un tāpēc ir jādedzina sveces, lampas, solārijas nav labs, bet varbūt pa laikam solārijas jāpaņem, jo tā ir tīra bioķīmija. Un ir jāmācās smaidīt, jo pašapzinīgas nācijas smaida vismaz ar acīm. Tikai nesen tiek publicēt mēģinājumu apgāst 700 gadu verdzības stāstu par latviešiem, stāstu par vergu un kalpu tautu. Mēs esam moderna nācija, kuras sasniegumu 20. Gadsimta sākumā pelna abrīnu. Tā uzsver Dagmāra Beitnera Legāla. 700 gadu verdzības mīts nebija 700 gadu verdzība. Latviešu zemnieki, jo faktiski zemnieks jau nebija etnisks apzīmējums, tas bija sociāls apzīmējums.
Un šodien arvien vairāk vēsturnieki runā, ka kristietības atnešana šeit notika tieši tāpat kā visur citur pasaulē, ka elite, teiksim, pārgāja vāciešos un faktiski šis stāsts mums ir vēlreiz jāmēģina noskaidrot no jauna. Mēs domājam, ka skolā maz vēsturē lasa vai liek lasīt oriģināli Indriķa kroniku, jo kaut ko izlasot Indriķa kroniku, mēs redzam par kopējiem kariem, ar kuriem iet gan Rīgas lībieši, gan leti pret, teiksim, igauņiem, pret lietuviešiem, pret Novgorodu, viņi kopīgi siro un karo. Nav tur tāda, teiksim, antagonisma kā, teiksim, Nameja gadījumā, vai kurš, piemēram, uzstājās pret Vācu ienākšanu. Mums ir jāredz precīzāk mūsu vēsturi. Tātad, ja nesais zobeni, tie zemnieki bija brīvi, un brīvciem bija daudz vairāk kā tikai kurš čoniņi. Vienkārši tās brīvgrāmatas nīcināja ārā, jo faktiski Tonte Godes ir gandrīz vienīgie, kas ir saglabājuši savas brīvgrāmatas. Es gribu uzsvērt arī, ka 18. Gadsimta sākumā Vidzem pēc Zviedru, teiksim, valdīšanas laikiem, bija Eiropā viens no izglītotākiem reģioniem. Jo nekur Eiropā jūs neatradīsiet, ka pat zemnieki bija lasīt pratēji. Un tāpēc arī mūsu kultūrā ir ļoti dziļi ieliktā tieksme pēc izglītības, īpaši sievietēm. Es redzu, ka visās augstskolās meitenes vairāk studē, pat kā zēni šobrīd pie mums. Šeit bija ļoti daudz turīgi cilvēki. Mēs vienmēr citējam mērnieku laikus un tos sliktākos raksturus, kas tur ir aprakstīti. Bet Mērķels raksts bija ir pārtikuši tikumīgi un labi zemnieki. Viņš viņus neapraksta. Viņam vairāk ir jāsot Baltvāc muižniecību par to attieksmi, tāpēc mēs citējam tikai vairāk šo Mērķeļa daļu. Bet mums ir jāredz, ka dzimbūšana šeit ir atcelt ātrāk, kā daudz vieta Eiropā pastieties, cik daudzās zemēs dzimbūšana tiek atcelt vēlāk. Latvija kļūst par vecāka gadagājumu cilvēku zemi, tāpēc vairāk jārunā par to, kāpēc aizbrauc un vai atgriezīsies tie, kas laimi meklē ārzemēs. Pastieties glancētos žurnālos, jūs arvien biežāk atradīsiet, ka cilvēks saka, oh, mani vienalga, kur es dzīvoju, es visur labi jūtos. Globalizētāji pasaulē ir ļoti svarīgi šo raksturu atbalstīt, uzslavēt viņu. Nu, redz, cik labi, ka viņš visur jūtās labi kā mājās. Bet es domāju, ka pienāks brīdis, un literatūrā tas ir pietiekami aprakstīts, ka cilvēks vienā dzīves fāzē saprot, kas tad tu īsti esi, tā kā tas sīpols pērgintā, ja? Ka tev nekur nav kodola, tu nekur neesi piesaistīts. Jo ja tev nav piesaistīts tavai dzimtenei, tu arī faktiski mūža laikā nekad nespēji mīlēt. Jo tad, kad ir tik daudz aizbraukuši, cik mums ir dažāda statistika, līdz pat 300 tūkstošiem un vairāk runā aizbraucēji, mums ir jāredz, ka līdzīga situācija bija 19. Gadsimta beigās. Un tas ir kaut kas, kas raksturo mūsu kā nāciju. Ļoti daudz izglītots cilvēku arī carismu laikā nevarēja atrast, un speciāli, es domāju, nevarēja atrast darbu šeit Latvijā. Lūda Bērziņa, piemēram, kā mācītāji, viņš arī strādāja Krievijā atrad darbu. Jo tas bija bīstam par daudz koncentrēt šeit izglītots cilvēks carismus to ļoti labi saprat. Tāpat tās kā vairījās veidojot strēlnieku bataljons, jo carienu vāciet būdam zināja 5. Gadu. Un paskatieties Harkovā 19. Gadsimta beigās notiek latviešu dziesmu svētki. Latvieši ir 11 tūkstoši Harkovā. Protams, tā ir cita statistika, bet es arī gribētu teikt, ka nevajag krist panikā un kļūt agresīviem par šiem jautājumiem. Nācija nevien nevar piespiest strauji vairoties. Bet paskatīties uz vēsturi tā paša Marģera Skujnieka grāmatu, cik latvieši bija Latvijā 19. Gadsimta beigās. Mēs esam ļoti līdzīgā situācijā. Un mums jāredz, kā jaunai nācijai, mums vēsturi apmet kūlen un mēs nonākam līdzīgā situācijā. Mums ir jāapzinās tas. Es sapratu priekš sevis, ka latvietība, kāpēc viņai bija tas spēks un enerģija lielam uzrāvienam. Jo arī paskatieties, dzimbūšana atceļ pie mums ātrāk kā visur citur, pat Eiropā, es tagad gribu teikt. 19. Gadsimta vidū Tērbats universitāte ir pilna ar latviešu saimnieku dēliem. Tas kūlens bija ļoti interesants. Rīgas latviešu biedrība tiek dibināta ar preambulu, lai palīdzētu brāļiem igauņiem, kas bija nonākuši badā. 19. Gadsimta vidū Igaunijā bija milzīgs bads. Daudz igauņi ar kājām nāca uz Latviju, šeit nolīga par kalpiem.
Un igauņi nestudēja tērbatā. Tērbata bija pilna ar latviešu saimnieku dēliem. Un viņi varēja mierīgi aiziet pazust vācietībā vai krievu kultūrā, kas ir liels kultūras, kur liela dziļa un profesionāli iespējams sasniegt. Bet viņi to nedarīja. Un tad viņos bija kaut kas tāds, ka, nu, tā kā Valdemārs, viņš jau var nākt no šīs puses, nu, ka viņš pieliek un lepni, es esmu latviets, un man par to nav jākaunās. Mēs nedrīkstam jautāt, vai esam pelnījuši savu valsti. Esam. Jautājums ir, vai mēs protam to vadīt. Man arī pārsteidz, ka 48% cilvēku ar skumjām atcerās ar nostaļģiju padomu Latvijas laikus, ka tad bija labāk. Un tāpēc šis mans piemērs nāk no 40. Gada vasaras. Šveicis sūtnis, un šis dokuments man ir no mana profesora, man viņš mājā, kopija. Mašīna rakstā, ko viņš sūta uz Šveici. Viņš ziņo par situāciju Latvijā. Un viņš saka, ka latviešu sabiedrībā runā būs karš. Tad ir zināms. Un latviešu sabiedrība runā, mums ir jāizšķirās starp latviešiem vai starp vāciešiem vai krieviem. Un ko raksta Šveica sūtnis? Latviešu sociāla atmiņa. Viņi neko nezina, kas notiek padomes savienībā, ko dar Staļins. Sociāla atmiņa saka, bet vai tad mums bija slikti caru laikā? Un tas ir 40. Gada vasara. Viņam vēl ir viena tikšanās, ko viņš dokumentējis ar Kirchensteinu. Un faktiski 41. Gada 14. Jūnijas jau uz mūžīgiem laikiem, es domāju, izmaina mūsu atmiņu. Un diskutējiet ar katru cilvēku, kurš mēģina atcerēties, ka padomu laikā bija vieglāk samaksāt īri, teikt, bezmaksas medicīnu, zilo lapu varēja nopirkt par 3 rubļiem, ja, vai kā tur bija. Mēs daudzas lietas degradējām caur padomju savienības sistēmu. Jā, tur bija ļoti daudz sociālas priekšrocības. Un šodien es nevaru attīstīt šo tēmu vairāk. Kapitālismu šodien ļoti kritizē, un Marks ir ļoti populārs autors visā pasaulē, bet mums ir precīzi jāierauj, ka mums ir jāredz pašiem sevi un jāskatās, kā attīstīt mūsu valsti. Tieši savas vēstures apzināšanās un unikālo tautas īpašību godā celšana atgriezīs latviešos pašapziņu. Mēs esam Eiropā, esam Eiropas naudas zonā. Vienmēr, kad Latvija lika uz Krievijas kārtas, viņa bija nodota. Un tāpēc biznesmeņi, ja jums stāsta smadzenes, ka ļoti izdevīgs, tas ir ļoti riskants bizness, to paši krievu politologi saka. Un nelolojiet cerības, bet skatieties uz Latviju, ko varam šeit attīstīt. Un Meirovics arī pasaka, ka mēs neesam ne pēc rases, ne nacionalitātes, ne kultūrēles, ne reliģisks, ne sabiedrisks saits latvieši nesaist ar Krieviju un Slāviem. Ja to pateic cilvēks, kas stāv mūsu valsts dibināšanas pamatā, kādas tiesības ir Peteram to šodien apstrīdēt? Es gribu norādīt, ka atmiņa nav no debesīm nolaidusies dievišķis kaut kāds spēks. Atmiņa ir sociāla konstrukcija. Un nācija un sabiedrība pati vienojās, ko mēs atceramies, ko mēs aizmirstam. Ir lietas reizēm, kuras vajag atcerēties, lai saprastu savas kļūdas. Un ir jāskatās ne tikai uz saviem varoņu darbiem un sasniegumiem, bet jāredz arī kļūdas. Jo vēsturē mēs redzam, ka ir viena teksta noklusēšana, citus tekstus mēs atkal ceļam gaisā. Tāda ir vēstures zinātne. Viņi vienmēr vēsturi raksta no jauna. Jo vēsturē vienmēr nāk jauni, teiksim, dokumenti atklātībā. Un arī vēsturi vienmēr raksta uzvarējusī nācija. Un šajā brīdī, kad latvieši ir atkal vēstures subjekts, mēs vēlreiz rakstām savu vēsturi, un mums ir jāuzraksta sociālā vēsture, lai mēs labāk ieraudzītu, ka mēs esam ne tikai zemnieki. Nu tādi mēs esam, nu tur neko nevar darīt, nu āziātiski, jā. Šitas tik ļoti dominē, jā, ka es nezinu, to cilvēku, es parasti saku, pārbaudiet aknas. Jo, ziniet, gudrība mīt aknās, jā. Ja aknas labi nestrādā, tad arī ar gudrību ir švaki. Šajā brīdī, kad cilvēks vienmēr, nu jā, nu redz, pie mums jau vienmēr tikai šitā, mēs koncentrējamies uz negācijām. Visa mūsu portāla, mediji
ir pilna ar cilvēkiem, kuriem ir slikts aknes, es tā teiktu, tā ir diagnoze man. Jo jūs atverat katru dienu un jūs izlasat, Latvijai atkal kaut kas ir slikti, kaut kas nav kārtībā. Ja? Katru dienu. Nevienā valstī tā nav. Jūs pastāties, Der Spiegel korekti ziņo par problēmām, par to. Pastāties, ja kuras valsts televīzija nav tikai skandāli un intrigas. Bet parāda valsts dzīve visā spektrā ar priekiem, notikumiem, sliktiem, labiem, bet ir pilna dzīve. Un labi cilvēki pasaulē vien vēri vairāk, jo savādāk pasaules sen būtu aizgājusi kā satīt grāmatu. Bet šie izteikumi ir tik ļoti raksturīgi latviešiem, ka tu, es nezinu kā, bet tas ir ļoti dziļi mūsu socializācijas musturī. Nu pastāsti, kā tev neiet, ja? nu apmēram tā, ka visi mēs esam pieraduši. Un tāpēc man Otto Ozola grāmata likās ārkārtīgi svarīga, ka faktiski īstenībā Latvija ir lieliska valsts, un es nezinu, vai jūs jaunā paudze, vai jūs bērni piedzīvos to brīdi, ka par Latvijas teritoriju kausies, cīnīsies, jo šeit ir dzeramā ūdenskrājumi, tas, kas pasaulē visur iet zudībā. Mums ir caurmērā tomēr nesagandēta daba, un ja nenotiks kāds lielāks kataklizms, mums nav zemestrīces, teiksim, liels, nu 5 balles ir maksimums, ja? Mēs dzīvojam arī tektoniski ļoti drošā vietā. Ļoti ekskluzīvā vietā, faktiski. Un, ja latvieši brauks prom no šejienes, šī vieta nepaliks tukša. Bet atcerieties, ka šī vieta ir tiešām ekskluzīva vieta. Vai tiešām latvietis latvieti atpazīst, lai kur atrastos plašajā pasaulē? Namejs esot atstājis savu dēlu Latvijā. Un dēlam bija Namei Gredzens. Un vācieši viņi gribējuši sagulstīt šo dēlu, bet tas nebija iespējams, jo visi zemgaļu vīrieši nēsāja Namei Gredzeni. Un man liekas, ka tā ļoti ilgas laiks periods, jo mans vīrs tagad nēsā manu Namei Gredzeni, ko nenēsāja sievietes, to nēsāja vīrieši, bet padomu laikos Namei Gredzams bija zinām pretestības zīme, tāpat kā Mildi, kas bija sudraba monēta, ko nēsāja, bija ar rotām, ar ko mēs varējām faktiski pateikt viens otram gan padomu laikos, Gan arī šodien plašā pasaulē, ja ieraug Namei Gredzeni, var iet klāt un sākt runāt latviski, mēģināt noskaidrot attiecības ar Latviju. Ventspilnieci vadošā pētniece socioloģijā un starptautisku kongresu lektore aicina iesaistīties būt savas Latvijas latviešiem. Mēs nedrīkstam pieļaut, ka mēs kļūstam pa minoritāti domāšanas ziņā, attieksmes ziņā. Jo Ines Ziemel arī norāda, mēs uzvedamies, attiecamies un domājam kā minoritāte. Šī bija īsā valstiskā, teiksim, pieredze. Nu, tas ir tas, ko es arī aicinātu skolā visās stundās, jo man no patriotiskās audzināšanas stundām būtu pumpas uzmetušās, teikšu godīgi, jo es esmu padomu laiku cilvēks, un tur arī bija patriotiska audzināšana. Es domāju, ka ir jāmāca dzimtās zemes mīlestību, ceļojot ekskursijas, skatoties, mācot vēsturi vai arī dzīves stāsts, vāciet savas dzimtas locekļu dzīves stāsts, jūs tur ieraudzīsiet daudz vairāk uzvarētāju stāsts kā mūsu literatūrā. Aiziet kādreiz pie saviem veciem radiniekiem, vecmamām, vecvecmamām, kas ir dzīve, paņemiet visvecākos albumus. Un klusu ciešot, paskatieties viņiem visiem acīstiem senčiem. Jums izveidosies bezvārdu attiecības un faktiski saruna ar viņiem. Viņi jums iedos spēku šaubu brīdī, ja jums ir kādas šaubas par Latvijas valsti vai Latvijas tautu. Jums vienmēr ir lasāms arī, teiksim, diskusiju portālos, nu jā, Latvija vienmēr skatījās, vai nu uz Maskavu, tagad uz Briseli. Un Anna Žīgur, man liekas, šo jautājumu atrisina ļoti labi. Viņa saka, jā, es skatos uz Eiropu, jo mēs piederam Eiropai, un mēs vienmēr esam piederējuši Eiropai. Jo 90. Gada sākumā mēs pilnīgi apzināti, mēs gājām uz neatkarību, un mēs teicām, mēs esam pie Eiropas piederējuši, un mēs tur gribam atgriezties. Bet uz Eiropu mums ir jāskatās kritiski. Un Anna Žīgur piedāvā nobriedušas nācijas skatījumu. Skatīsimies kritisku uz Eiropu. Nav jāskatās uz Eiropu ar pavērtu muti uz augšu. Nav. Mums ir jāredz tās vērtības, kas ir šeit Latvijā. Un jo vairāk jūs ceļosiet,
jo vairāk jūs par to pārliecināsieties. Varbūt tiem, kas grib aizbraukt, ir jāļauj aizbraukt. Bet es domāju, ka aizbraucot, mēs labi mākam novērtēt, kas ir šeit Latvijā. Jo tikai ar salīdzinājumu mēs varam faktiski arī saprast. Un rietumi mums ir jāskata, un rietumi Eiropa ar ļoti kritisku acu, jo es gribētu teikt, ka ļoti daudz vecās Eiropas vērtības ir saglabājušās kā reišai areālā. Mēs nesam to starpkar Eiropu, jo mēs bijām lielā mērā iekonzervēti. Mums ir saglabājušās ļoti daudz kvalitātes, kas pašā Eiropā ir zudušas. Mūsu nācijas vājā pašapziņa, ja, ka mūs ļoti ātri var izsist no kaut kādas diskusijas, ka mēs nemākam sev pietiekam aizstāvēt, un mēs arī maz aizstāvam viens otru. Pastieties, jebkurā sociālā kolīzijā, ka kā sāk sist, nav vairs neviena, kas viņu aizstāv. Un es domāju, ka tā ir šī vājā pašapziņa, tikai skatīties, kas ir izdevīgi un politika pataisīt pa tirgu. Viņi ir teiksim, nu, sarunu un dažādu kompromisu māksla, bet ne tik prasa tirgus, kā mēs to pa laikam redzam. Es vienmēr to saku krievu cilvēkiem, ar kuriem es runāju, saku, jūs esat laimīgi, ka jūs dzīvojat Latvijā, jūs esat Eiropas krievi, un jūsu lojalitāte Latvijai ir zināt valodu un pēc iespējas pietuvināties mums, nevis prasīt vēl pareizticīgos Ziemassvētkus. Te ir tas piemērs, kā caur svētkiem integrēties un nāk kopā pie Eiropas. Mums viens paziņš studē jurista augstskolā, viņš saka, ka Latvija trešā cētīgākā Eiropas Savienība valsts direktīva ieviešanā. Mēs ārkārtīgi precīzi cenšamies visas direktīvas attiecināt uz Latviju un ļoti bieži nepareizi. Ļoti bieži nepareizi. Tāpēc valsts pārvaldē ir lielā skaitā jāienāk jauniem cilvēkiem, jo viens pats cilvēks ar savu ideālismu nevar neko mainīt. Mainīt attieksmi pret valsti. Indruviet arī izteica nožēlu, ka arī pēc valodu referendumu latvieši pirmie, kas vēl joprojām pāriet sarunā uz krievvalodu. Vēl joprojām. Un tur neko nevar izdarīt. Manā pētījumā gan krievi saka, jūs paši latvieši esat vainīgi, jūs ar mums runājat krieviski. Nu, kāpēc mēs to darām? Kāpēc mēs to darām? Lēn un ar smaidu, bet latviski. Un teikt, ka mēs to darām viņu dēļ. Jo visur citur ir pašsaprotams lietas, kur mums ir visur šeit uz vietas jāpierāda. Un krievu kopiena kļūst ar vien prasīgāk savos noteikumos. Saskaņas centrs katru gadu no jauna iesniedz Saeimā prasību Ziemassvētku brīvdienu piešķiršanā. Katru gadu. Viņi domā pa pitkaņi, pitka, kā teica Staļins vai ne, un ka sniegsim tik ilgi, kamēr latviešiem apniks, viņi nogurs un atļaus vai ne. Es domāju, ka liela daļa cilvēku, kas sāk kaunēties par mūsu politiķiem, nav, ir tāda sajūta jums pazīstama kādreiz, ka jums kauns ir kāda politiķa vietā. Lūk, šiem cilvēkiem, kuriem ir kauns viņu vietā, ka viņiem vajadzētu būt politikā, viņiem vajadzētu būt viņu vietā. Jo šeit ir vajadzīga noteikti kvalitāte, lai būtu valsts pārvaldībā, lai būtu to cilvēku vidū, kas attīsta sabiedrību. Otrajā martā 4. pēcpusdienā teātra namā Jūras vārti Latvijas Nacionālās operas viesizrāde Toska. Neparasti spraigs stāsts, kur spēkiem mērojas ideālisms un iekāre, jaunais un vecais, patiesa mīlestība un nesamierināms naids. Biļetes teātra namā Jūras vārti kasē un visās biļešu servisa tirdzniecības vietās.